parādīšu jums, kā viegli un bez piepūles attaisīt vīnu ar šādu te attaisāmo, ko dažreiz cilvēki sauc arī par viesmīļu attaisāmo. Tātad pirmais, kas mums ir, viņam ir nazīts. Nazīts nav domāts, lai kādu sadurtu, bet lai noņemtu šo te foliju nost. To mēs tūlīt arī izdarīsim. Griežam riņķī. Tur te paņēmieni ir daudz un dažādi, kā to darīt. Un visi no viņiem ir pareizi, tik līdz, kamēr jūs tiekat vaļā no foliju. Tas ir tas galvenais mērķis. Tālāk mums ir, protams, skoķviļķis, bet ļoti liela kļūda, kas bieži vien maksā to, ka viņš salocās, ir mēģināt viņu trāpīt tur pa vidu šādā veidā. Kā ir jādara īstenībā, mēs paņemam šo te aso vietu, punktiņu un ieduram viņu no sāna tieši pa vidu. Un pēc tam mēs griežam kortviļu un viņš pats, kā jūs redzat, iztaisnojas un tieši pa vidu ieskrūvējas. Tad skrūvējam viņu līdz aptuveni šai te vietai, jo, ja jūs ieskrūvosiet par tālu, viņš caurdurs korķi un tad attiecīgi iebirs vīnā korķis. Ja jūs ieskrūvosiet par seklu, teiksim tā, tad šis sausais korķis var pārtrūkt pa vidu un palikt iekšā pudelē, un tas ir vēl nepatīkamāk. Tad šeit mums ir dubultā svira, no divām daļām, kas sastāv. Paņemam sākumā to īsāko, izvelkam, cik un tālu viņš aiziet. Ļoti viegli tas notiek, starp citu. Paņem garāko un hop, pabeidzam. Tik vienkārši. Tā jūs varat pārsteigt savus viesus otro pusīt, ka jūs mākat to izdarīt. Tā kā droši mēģināt un priekā.